Kurš no jums nav kļūdījies spēlē? Ko? A? Ir kāds, kas nevien kļūdu nav pielaidz? Cik no jums ir vainojuši kādu citu? Ko? Visi! Kā jūs varat vainot kādu citu, ka viņš pieļauj kļūdu? Ja jūs paši pieļaujat kļūdus? Ko? A? Tas ir viens. Nekad nedrīkst vainot savu komandas biedru. Tas ir no-no. Lai arī cik patiešām viņš nav kļūdījies. Nākošreiz tu būsi tas, kas kļūdīsies. Vai tu var kļūdīties. Un tu viņš negrib, lai tev viss. Tieši otrādi, palīdz viņam. Uzsit pa ceļiem un saka, nekas izlabosim. Kopā. Ja? Tā ir viens no-no. Lielais, nē. Nevar uz otru vainot neko. Jo mēs paši visi kļūdamies. Vai ne? Viss. Un tā jums būs draudzīga komanda. Un tā jūs varēsiet apspēlēt stiprākas komandas, ja kāda būs stiprāka jums. Vai ne? Davai, palīdziet viens otram.